Māsas Māra Zebauere un Ināra Pavlova 2013. Gada jūlijā devās uz savām bērnības vietām Asino un Novenikolaevkā, tikai pāris simts kilometru no Tomskas. Viņu mamma 1949. Gadā ar 7-gadīgo Māru un brāli Vilni tika izsūtīti uz Tomskas apgabalu. Ināra nāca pasaulē jau Sibīrijā. Sen Lolodz bija sapnis par atgriešanos bērnībā. Ritas Gredzenas un Aijas Gailas ceļš ved uz Baturinu. Uz šejieni 1949. Gadā tika izsūtīti daudz latvieši, arī Rita un Aija kā mazas meitenes. Baturinā abas sievietes atrod māju, upīti, bērnības vietas, satiek Ilgu, vienīgo latvieti, kur palikusi tur uz dzīvi. Sibīrija daudziem latviešiem ir dzimšanas un bērnības zeme, bet svarīgi ir tur atgriezties, atcerēties un atvadīties. Vairāk uzzini 23. Augustā 2023. Dokumentālajā filmā Tālā zeme Sibīrija, Tomskas apgabals 1949. Novenikolaevka un Baturina.